Re, viss ēters ir te! Bet Latvijā jūnijā būtisku izmaiņu partiju reitingos pirms gaidāmajām saimes vēlēšanām nav. Reitinga pirmajā trīniekā ir jaunā vienotība, nacionāla apvienība un saskaņa. Tā liecina jaunākais tirgus un sabiedriskās domas pētījuma centra SKDS pēc Latvijas televīzijas pasūtījuma veiktais pētījums. Vairāk stāsta Iļa Koziņs. Tirgus un sabiedriskās domas pētījuma centra SKDS aptaujā piedalījās aptuveni 1800 Latvijas pilsoņu. Kā redzams grafikā, pirmajā vietā vēl aizvien ir jaunā vienotība, par ko būtu gatavi balsot gandrīz 10% vēlētāju. Par nacionālo apvienību balsis būtu gatavi atdot 7% balstiesīgo. Tas ir nedaudz mazāk nekā maijā. Sociologs Arnis Kaktiņš skaidro, ka reitingu amplitūda nacionālajai apvienībai tradicionāli ir lielāka nekā citiem politikiem. Spēkiem. Vēl viens iemesls reitinga izmaiņām ir karš Ukrainā. Sākoties karam, apvienības reitings strauji pacēlās. Tagad mēs redzam, ka tas karš iegājis tur tādā ilgstošā fāzē. Mēs varbūt ikdienā vairs tam nesakojam tik aktīvi līdz. Tur lēnām tā mūsu interesi un satraukumi šajās frontēs atslāpst. Ja? Iespējams, ka tas mazlietiņi kaut kā ir atsaucies uz Nacionālo apvienību. Esošās valdošās koalīcijas partijas lielākoties atrodas stiprās pozīcijās. Ja nekas līdz rudenim fundamentāli nemainās, tās varētu būt vēlēšanu uzvarētājs, uzskata Kaktiņš. Opozīcijas partijām ir veicies dažādi. Par 0,5% punktiem nokrities zaļzimnieku reitings. Tas ir ļoti neliels samazinājums, vērtē Kaktiņš. Taču ilgtermiņā reitingu varētu ietekmēt zaļās partijas izstāšanās no apvienības. Mēs zinām no citiem pētījumiem, ja, ka liela daļa publikas kopumā, sevišķi viņu vēlētāji, nepārāk aktīvi dzīvo ar politiku, līdz to tur paies diezgan liels laiks, kamēr viņi sadzirdēs, sapratīs, norientēsies, kas tad īsti ir noticis un šajā jaunajā kontekstā pieņems lēmumus. Līdzīga partiju popularitāte saini ir pārreķinātajos datos. Tajos ņemta vērā tie vēlētāji, kuri ir izlēmuši par ko balsos, iespējamā vēlēšana aktivitāte un vēlētāja motivācija. Kā redzams šajā grafikā, 14. Saimā varētu iekļūt 7 politiskie spēki. Jaunā vienotība, Nacionālā apvienība, Saskaņa, Attīstībai par, Progresīvie, Zaļo un zemnieku savienība un konservatīvie. Tās augtās jaundibinātās partijas ir apmēram turpat, kur bija iepriekšējos 2-3 mēnešus, vērtē Kaktiņš. Savukārt partijai stabilitātei izdevies pietuvoties 5% barjerai. Pārsteigumu sagādāja partija Progresīvie, kurai ir vēsturiski labākais reitings 9,4%. Kaktiņš stāsta, ka Latvijā alaži ir bijusi ar valdošo partiju darbu neapmierināta sabiedrības daļa. Šie vēlētāji meklē alternatīvas. Un tad lielais jautājums ir, kuras tītās jaunās, svaigās, jēgpilnās alternatīvas. Un ja kādam izdodās sevi tādā veidā publikai pasniekam, nu, mēs esam tie jaunie svaigie, un ne tikai jaunie svaigie, bet tādi, kuri varētu būt varas cienīgi. Nu, tad tiem ir visas kārtas rokās un tie tiešām var vēlēšanās dabūt ļoti labus rezultātus. Nu, šobrīd visas pazīmes liecina, ka progresīvajiem ir izdevies iegūt šādu pozīciju sabiedrības acīs. 14. Saimes vēlēšanas notiks šā gada 1. Oktobrī. Ilja Koziņs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.